to Cindy, and that's 8,000 feet. It's rumbles up these comments that are sentito resi. Atcerēsimies geto radās. Tas mazais geto no tiem 30 tūkstošiem bija palikuši pār tikai 4 tūkstoši vīrieši. Un 42. Gada agrā pavasarī nu, sāka tur organizēties tie vīrieši, meklēt ieročus. Un tā spontāni radās tādā jauniešu grupa, man bija 16, 17 gadi. Nu, un kara laikā jau dzējo un dzied, gan frontē, gan nometnēs. Un tā ir tā dziesma, kur es jums tūlīt atšifrēšu, ko dziedāja mūsu jauniešu grupa, kura eksistēja līdz 42. Gada 31. Oktobrim. Nu, mēs pulcījāmies tukšā neapgaismotā kartupeļa pagrabā. Daudzas no viņiem es pat neatpazīti no tiem puišiem. Un bieži vien izdomātos vārdos, nu, uz vārdu nevienam nebija, un dziedāja, ja. Un plānoja par bēgšanu, nu, kā varētu bēgt, kā varētu izjot, un visi bija vairāk vai mazāk iesaistīti tajā slepenā. Nu, šauteņa dāļu ienešana, Un šī dziesma saucās tā, der Monzog dem Monat Dezember, dem Jurzeit von den Weibungkind. Wenn soll dir nicht daffen der Monat, dem Ziel von dein Leben geschwind. Atceries Dezembra. Dienu, kad tavas mīļos aizina nāvē. Un ja tu izdzīvos, lai tev nevajadzētu atgādināt, ka tev dzīvē ir uzdevums. Dem Ziel von dein Leben, tavas dzīvošanas, ja, nu, mērķis, jēga. Un no tiem puišiem nav neviena. Tas, kas to dziedāja, tāds īzā. Viņš, es domāju, ka viņš pats to ir sakomponējis un man ir vārdas sameklējis. Viņš saka, nē, to es no kādiem citiem esmu dzirdējis un tā ļoti var būt. Un tā tas ir gadījies, kad es to dziedu, kad neviens nedzird, vai pie klavēriem paplinkšķināja drusku. Wenn soll der nicht auf der Monat den Ziel von den Leben, lai tavai izdzīvošanai būtu kāda jēga, tad tev ir uzdevums. Nu, kāds var būt uzdevums? Uzdevums ir glabāt piemiņu par to, kas šausmās asinīs un asarās šo pasauli, kas ir gājis bojā tādā briesmīgā veidā. Es domāju, ka mēs dzīvojam paradoksu pilnā pasaulē. Nu, padomju laikā nebija nekāda holokausta, nebija nekāda Ebrei upur, visi bija padomu pilsoņu, visi bija cietuši vienādi, un pat uz masu kapiem, ebreju masu kapiem nedrīkstēja teikt, tikai padomu pilsoņu. Ja. Mēģinājums kaut ko minēt vai kaut kur kaut ko publicēt, tika kvalificēts kā buržaiskais nacionālisms, un, protams, tas tad beidzās slikti. Bet 90. Gadā. 91. Gadā, jā, jūs varat apskatīties, Gorbunova, toreizēja augstākās padomas prieksētāja, tad kvāzi par Latvijas prezidenta, parakstītais dekrēts par holokausta nosodīšanu, kur ir pateikts, un diemžēl daži Latvijas pilsoņi ir piedalījušies noziedzīgajās akcijās.
Nu, ja jūs mīļie klātesoši esat stipri matemātika, varat izreķināt. Ja daži pilsoņi ir spējuši nogalināt 73 tūkstoši okupētā Latvijā palikušos nelaimīgos ebrejus, nu, tad tie bija kādi ļaunuma pārcilvēki. Nu, diemžēl patiesība jau ir pavisam cita. Ja? Un arī Atmodas laikā Čaklais, dzīvnieks Čaklais, jūs droši viņu visi pazīstat, bija atmodas orgāna literatūra mākslas redaktors, un tur bija viens numurs, bija veltīts vācieši Latvijā, otrs numurs krievi Latvijā, un kā par brīnumu, trešais numurs, Ebreja Latvijā. Man šķita, ka nu ir pienācis laiks nu, kaut ko uzrakstīt par šo mūsu. Un es to domāju, un arī gribu šodien domāt ne tikai mūsu ebreja traģēdija, bet arī sabiedrības traģēdija visumā kopā. Par katru rindiņu, par katru rindkopu bija jāstrīdās ar šo jaukot dzejnieku, kurš likai laika pa laikam sašūtumā izsaucās, ko tu domā, ka es esmu antisemīts? Nē, es nedomāju. Bet tas temats par to runāt un rakstīt pat atmodas laikā, šitā vispār nepieņemami. Un pasauli jau vienmēr ir paradoksu pilna. Arī rietumos, taču pēc otrā pasaules kara, pat Nirnbergas tiesa, 46. Gadā, izvairies no īpaši ebreju traģiskā likteņa izcelšanas. Un to ietilpināja jēdzienā, noziegumi pret cilvēcību vispārīgi, nu dažādi noziegumi, ja to skaita arī civili iedzīvotāji. Kaut kur tikai minēts, ka tie civili iedzīvotāji bijuši ebreji. 6 miljoni cilvēku. Neviens neko negribēja dzirdēt. Eiropa drupās. Nu, tie vācieši jau krituši, tā viņi ir gūstekļu nometnēs, un visiem ir pašiem savu problēmas, un it īpaši runāt par glābējiem, tas bija bīstami glābējiem. Tur ir ļoti daudz vācijo izglābto ebreju atmiņas, ka tie glābēji lūzās, nu nerunā par mums. Mums klāsies slikti. Jo tie bijušie nacisti pateiks, tu gribi būt labāks vācietis nekā mēs. Un tikai iedomājieties 1965. Gadā, kad Vācijā tiek organizēta pirmā lielā prāva pret vēl dzīvajiem un vēl netiesātajiem Aušvicas koncentrācijas nometnes uzraugiem un tā tālāk. Kad jaunā vāciešu paudze pirmo reizi izprot, kādi bija mūsu vectēvi. Un varbūt tā nejauša sakritība, ka tieši šajā laikā Holivuda gatavo seriālu. No angļu valodā un vēlāk arī Vācijā viņš gāja ar lieliem panākumiem vācu valodā. Nu, kā jau Holivuda, ja labi aktieri un nu, krietni romantiski un sentimentāli. Un, jā. Un tā 65. Gadā bija viskatītākā filma starp Vācijas civiliedzīvotājiem. Un tāpēc šīs šausmīgais noziegums, šī šausmīgā traģēdija ir ieguvusi pēc šīs filmas, pēc Hollywooda filmas ir ieguvusi nosaukumu Holocaust. Un nu ir, nu pat ir parādījusies pirmā mākslas filma par ebreju traģēdiju. Nu, nevis kaut kur pasaulē, bet Latvijā. Es domāju, mēs visi esam skatījušies. Arturs Krastiņš ir tiešām ārkārtīgi iespaidīgs tēls.
Nu, par filmas kvalitāti vai dokumentalitāti vai mākslinieciskiem fantāzijām mēs varēsim vēl šeit lūdzu runāt. Bet to, ko nevarējām panākt, šodien ir noticis, tāpat kā 65. Gadā rietumē Eiropā. Visi runā par ebreju traģēdiju. Tā filma ir cilvēkus, nu, pavisam citas aprindas, 77 gadi pagājuši, trešā paudze, tālu prom no tā laika notikumiem. Un es domāju, ka sabiedrība pēkšņi ir ieinteresējusies. Mums pirmdienas vakarā Žana Lipkes muzejā bija diskusija sakarā ar interneta izvietoto apbalvojumu, ka latvieši, nevis latviešu nacionālisti vai ekstrēmisti, bet latvieši vispār, esot padarījuši Latviju jūdenfrei jau ilgi pirms vācu ienākšanas, kas ir absolūts nonsens, absolūti ne uz to pusi. Un šī tāda pašapsūdzības, pašapvainošanas ekstāze, apzināta vai neapzināta, bija veltīta ļoti jauka tikšanās, negaidīt daudziem apmeklētājiem un inteliģences pārstāvjiem. Nu, un paldies jums, ka jūs esat šodien arī atnākuši. Ar ko tas izskaidrojums? Te jau ir psihologa mūsu vidū sēžas, ar visu savu slikto redzi. Es pēc bārdas atpazīstu psihologu. Jā. Un tas ir taču ne tikai par Lipki. Tur arī politiskā koncepcija ir parādīta. Nu, latviešu policistu, šūtsmaņu un arī kaut kādu civiliedzīvotāju nu, ļauno attieksmi pret ebrejiem. Tas ir tāpat kā Maskata opera Valentīna, ja jūs esat vispār viņu redzējuši. Tur arī ļoti bez kādam iespējamiem pārspriedumiem otrā sceļana ir parādīt, kā tur dziro un trako tie šutsmaņi, kuri ir Valentīnas vīra apcietni, ielauzuši dzīvokļi, jā, un apcietinājuši. Un šajā operā ir izteikts arī politisks laikmeta novērtējums. Un arī šajā filmā kaut kur. Nu, nedodiet man vaļu ilgāk runāt. Es būtu ietilši ļoti priecīgs, ka nu mēs uzsāktu to sarunu. Ar ko izskaidrojams? Nu, tik ārkārtīgi māksliniecisks tāds graujošs, ja nu viņš nav. Ar ko izskaidrojams šī sabiedrības atmūda jauna? Nu, kā mēs to sauksim? Sirdsapziņas atmoda. Ja trešā tautas atmoda jau bija prasījusi, izvirzījusi politiskus mērķus, tad nu šī atmoda izvirza, varbūt pat neapzināti. Izvirza ētiskus mērķus. Vai vienkārši ētiskā reakcija. Nu, tāda ir mūsdien pasaulē. Neviens jau nelasīs tur lielas zinātniskos pētījumus, cik tur katrs ir noslepkavojis un tā tālāk. Bet, lūk, filmu skatās, jā. Paldies par pacietību. Un vārds ir jebkuram no jums. Nākot ar mikrofonu. Okay,
Nu, jā, paldies. Skatījos filmu, mēs kopā bijām vienā seansā skatījāmies, bija pilna zāle un viss, kas, es domāju, ka tas ir notikums noteikti, sociālais, vēsturiskais, bet, nu, es arī nerunāšu par mākslinieksku pusi, jo tur maz par ko ir jēga runāt. Nu, vienkārši, kas ir, tas ir, kādi cilvēki mums ir, tādi ir. Bija nepieciešami pabarot lielu komandu, liela komanda bija, piedalījies, taisīja viskas. Bet nu, dabīgi tur ar scenāriju ir problēmas, un aktieris ir ļoti labs, es piekrītu pilnīgi Margaram. Bet spēlēt viņam maz, ko tur ir, jo nekāda konteksta nav, ne pagātnes, kas tur bija, pirms tam, pirmas okupācijas, otras okupācijas, kādi tie draugi, cilvēki ir draugs viens parādīts, bet arī ļoti ierobežoti un arī konteksta tur nekāda nav, mēs nezinām, kas bija pirms tam un vispār kāds viņš bija cilvēks un kādas izmaiņas bija noticis ar viņu. Un kāpēc tas ir noticis? Šeit ir daudz jau hipotēzes un Viktor Freibergs, nu nav Viktora, viņš uzrakstīja tādu recenziju nelielu, nu man viņu recenzijas patīk, viņam tur asociācijas ir dažādas, ja? Ļoti, ļoti individuālas asociācijas. Nu, katram cilvēkam var būt savas asociācijas, tas ir normāli pilnīgi. Vienkārši, nu, viņam arī grūti bija kaut ko pateikt, tādu pozitīvu, jā, viņš, nu, viņš tā interpretē, ka, nu, jā, viņš, viņam bija tāds dēls, jā, drosmīgs un pirmais epizods, jā, kurš, ko mēs redzam, jā, bērns ūdenī, jā, kuru izglāb tēvs, jā, tas ir, nu, tāds it kā simboliskais, jā, ko nozīmē, ka viņš ir tāds glābējs, bet tālāk notiek kaut kas tāds nesaprotams, jā, viņš atteica savam draugam, jā, pieņemt meitu un saglabāt kaut kādas vērtības tur. Nu, un pēc tam kaut kāds atkal izmaiņas notiek arī grūti saprast, psiholoģiski nav saprotamas pilnīgi, ja, kāpēc. Pēc tam Rumbula, bet pirms Rumbulas viņš jau sāka glābt. Nu, filma tā ir parādīts, ja. Tā kā no tāda psiholoģiska viedokļa tā visa aktivitāte nav diezgan tā labi sapratama, un tās attiecības arī ģimenes ietvaros arī nav skaidrs. Un nav iepriekšēja konteksta, ja, kādi notikumi bija ģimene izņemot to pirmo epizodu. Tā kā, nu, galvenais, ko man interesēja tieši, par ko arī mums stāstīja Marger iepriekš, ja, nu, kāda ir motivācija, kādi ir motīvi cilvēkam, nu, kāpēc viņš riskē ar savu dzīvību un ar savas ģimenes locekliem. Tas arī palika diezgan neskaidrs, jo konteksta nekāda nav. Nav ne pagātnes konteksta, ne sociāla konteksta. Cilvēkus apkārt nav. Ne draugus, ne paziņas, ne tie, kuri reāli palīdzēja viņam izglābt cilvēkus. Viņš ir viens tāds varonis, lačplēsis, jā, kurš kaut ko dara, jā, tā ar savu enerģiju, ar viskas, bet viss tas notiek, nu, kā teatrī, jā, tikai viena tāda neliela gabaliņa. Un vispār nav ne Rīgas, ne Latvijas, nekas tur nav. Tā kā tomēr žēl, man ļoti žēl, ka, nu, kāda vēl būs filma.
Nu, ne tikai par Lipke, par holokostu šī diez vai kadrīs, es vismaz diez vai mana dzīves laika būs kaut kāda cita filma. Tā kā tiešām, ja es domāju, ka Lipkes atmiņa bija iespējams kaut ko izdarīt labāk, arī ņemot vērā viss, kas mūsu talantu ierobežotība un viss, kas. Es domāju, ka notikums tas ir noticis, un tas jau mēs varam plūsu ielikt visiem, kur dabīgi kā arī iedeva naudu un palīdzēja viss tas izdarīt, jā, tas slava cilvēkiem, un es domāju, ka nu ne visi ziedoja naudu tieši Lipkes gadījumam, bet uz 100 gadu, jā, es sapratu, ka priekš tā arī bija tāda iespēja izmantot, jā. Un man negribas par to šīt runāt, bet tomēr, jā, nu, it kā Lipkes draugs tur ir parādīts tā, nu, vairāk vai mazāk simpatisks. Bet pārējie, nu, gan nav simpatiski, un viņi nav nu, tādi cilvēki, ar kuriem var notikt kaut kāds dialogs, un ir jēga kaut ko tādu nopietnu izdarīt. Es nezinu, vai tas ir nu, pagātnes vienkārši mūsu tas lietas, par kuriem stāstīja tikko. Marger, ka nu, viss tas paliek, jā, nu nevar mūsu tie aizspriedumi, mūsu stereotipi, kuri izveidojas no mūsu senčiem, kaut kur aiziet pilnība, viņi paliek, neapzināti, bet paliek, un sakar ar to, it kā pats par sevi neapzināti visas tas lietas parādās. Nejauši vienkārši. Es domāju, ka nu, noteikti, tāpēc, ka tiešām jā, bija filma par tādu varonību, jā, par tādu nu, īsto cilvēku, kurš bija glābējis. Bet ja viņam bija draugs, tā dialoga ar draugu, nu, nebija dialoga ar draugu, bija divi epizodi, jā, bet viņi bija ļoti tādi pavērši, jā vai ne. Un noteikti starp viņiem, ja viņiem bija draudzīgas attiecības, daudz kas bija, un bija iespējams daudz ko parādīt. Nu, un caur to filma varēja nu, diezgan daudz labāk palikt, jā, jo parādās tā cilvēciska, veseliska puse, jā, kādi ir tie cilvēki, kā viņi savstarpēji ir saistīti, ko viņi pardzīvo, jā, un kādas tur bailes un viskas. Tā kā man tomēr vilšanas izjūta bija diezgan stipra, jā, jo man bija tas gaidas par to, ka, nu, tomēr kaut kādi tādi īstie pārdzīvojumi būs, skatoties šo filmu. Tā kā, nu, kā pozitīvu noteikties varu pateikt, ka jaunieši piedalījies diezgan daudz, jā, un ka jaunā paudze aktīvi piedalījies tajā. Tur bija kā profesionāli, tā arī volontieri, jā, un tas ir labi. Jo tomēr viņi saņem kaut kādu informāciju, reālu informāciju un saprot vairāk nekā to, ko viņi dzirdēja savas ģimenes. Un tas ir labi jau. Tā kā es domāju, ka priekš lielai jauniešu grupai tas ir noteikti, ja, nu, tas pareizē virziena kustība kaut kāda. Ja, tā kā es gribu pateikt paldies par to, filmas autoriem, jā, kā tomēr tā pozitīva puse, ka vēl kaut kāda daļa no mūsu sabiedrības būs vairāk lietas kursa. Tā kā, bet tas viss pozitīvs, ko es varu pateikt. Paldies!
tā ir liela mīkla. No, kāpēc tas nosaukums, es gan nezinu. Nē, nezinu, nesaprotu, kāpēc. Nu, viņš it kā tēvs, kas tumsā naktī, bezcerības naktī, rūpējās par citiem. Vai tur ir no tās filmas, var noprast, kas viņš tāds ir. Atcerēties pratināšanas ainu. Nu, tur viņam pārmet, ka viņš ir bijis kā ostas strādnieks, jā, ir bijis kreisi noskaņots. Nu, tas jau tā ir tiesa. Ka viņa meita ir bijusi komjaunieta, nu nekāda tur rajona komitejas priekšniece, vienkārši ierintas komjaunieta, nu viņa aizbēgusi prom. Starp citu pēc vēsturiskās fakta, ka viņa mājās slēpās ne tikai ebreji, bet arī viens no padomju izlūkiem, es pašlaik atvainojos, es nevaru atcerēties, latviets, pēc 44. Gada 24. Augusta notikumiem Peldu ielā, kur nejauši atklāja sešu ebreju un viena sievietes, ebreju sievietes, slēptu, tie ebreji atklāja uguni no pistolēm, no revolveriem un tur, jā. Bet tas izlūks metās Peldus pāri Daugavai un droši, viņš jau zināja, ka droši, ka tur būs viņam patvērums. Sikili viņš tur ir bijis, bet diezgan ilgi. Kā tas ir, nu, fakts, ka viņš ir kreisi noskaņots bijis. Kas izraisa vispārēju nu, neizpratni. Viņš jau tiem ebrejiem tikpat kā agrāk, jo ebreji jau nav nekādi ostas transports rādnieki. Ar ostu vāji saistīti. Un tas arke, tas ir Smoljanskis. Tas ir patiešām tādai reāls cilvēks, kas pārdaugavā. Tur bija tāds pazīstams arī Bērziņa romānā Svinas Garša, tad tas Etelsons pārtikas veikla, tā ir realitāte, ja, un tur varēja vienmēr pieiet un telefonēt, un ja, tam būtu uz krīta, ja. Tur tas Žanis tur ir pie tā Etelsona, un Smoljanskis jau nebija nekāds īpašnieks, bet nu, kaut ko viņš tur ir piestrādājis, kaut kādu nu, transporta darbus, kāds amatnieka darbus un tā tālāk. Smoljanskis ir vienīgā saikne ar ebrejiem. Nu, tas ir reāls cilvēks, viņš arī izdzīvoja. Viņš izdzīvoja starp tiem 26 Lipkas Dobeles rajonā. Trijās saimniecībās iekārtotajās slēptuvēs izjūvojušiem 26 ebrejiem. Ir tas Smoljanskis tur. Jā. Nu, tā ir viena neizprotama cilvēcības mīkla. Es domāju, ja cilvēkiem ir vēlme un tieksme darīt un viņi gūs apmierinājumu, darīt ļaunu un triumfē. Un par to skaidrā prāta un dzērumā stāsta, kā viņi darījušies ar sievietēm, kā viņi izverījuši un kā viņi tos ebrejus tur ir. Jā, ir pat rietumos, ir pat publicēti, jā, emigranta stāsti, tas nirgāšanās. Un arī nu, Valentīna Freimans, nu, jā, īstā vārdā Levinšteina atmiņās, nu, viņi tur ir slēpjās pie baptistiem, tur ir kaimiņš, kas ir no laukiem ienācis, un pēc pirmās glāzītes viņš tur ir pat sākt, tas iebija sievietes klātbūtne, viņš saka, stāsiet, kas tur ir, un tas taču visur, jā. Gunārs Īruls, jeb, nu, patiesībā Gabriels Cīvians, nu, kā pa brīnumu nokļūst, Šveicē, un viņš grib tagad liecināt, un viņam prasa, nu, kā jūs zināt? Jūs esat bijis geto Rīgā, bet kā jūs zināt, kas notic ir
provincē. Nu, piemēram, viņi saka par Jēkabpili, par Krustpili, viņi saka, es taču tur vācu dienestā ar viltotiem latviešu dokumentiem tēloju sanitāru. Man tur bija slimojoši Ostarbeiter, nu, tas tie latvieši, kas brauca brīvprātīgi strādāt Vācijā, tāds Kozlovskis, kurš gulēdam slimības gultā, satiekot latviešu cilvēku, jā, nu, par ko viņš stāsta? Viņš stāsta ar milzīgu sajūsmu, kā viņš ir izrīkojies ar tiem žīdiem Krustpilī. Mēs to varam lasīt oficiālo dokumentos, te visi tie ziņojumi aizgāja galu galā līdz prezidenta Roosevelta galdam, nu, protams, ne tēvā. Ja? Nemitīgi tie ļaundari, tie, viņi gūs baudu no tā. Bet kāds gūs baudu no tā, ka viņš ir izdarījis labu, nu, taču arī jādomā. Kas viņu mudināja? Tieši tā rīkoties. Nu, redziet, psiholoģijas profesors un gandrīz vai slavenība, ja? Neprotu izstāstīt. Cilvēks meklē savai dzīvei, es tā domāju. Es ar viņu, nu, tika pa gabalu, bet ar Johanu mēs, jā, nu, tī labi tā. Ja, viņi jūt savu nozīmi, savus nopelnus. Ja tas nebūtu bijis viņa dzīvē, kas tur būtu bijis? No Polijas ienākusi kalponīte, un. Bet tā viņa apziņa, ka viņa veikusi kaut ko nozīmīgu, kaut ko labu. Un lai nu nekur presē tas jau nebija, bet tie ebreji tur nāca visu laiku un tur, jā, un tur Pārdaugavā palasa dambi tika svinēti jāņi tur un tikai žīdi vien tos jāņis ar to Jan Lipke svinu un tā tālāk, jā. Jā, un loģiski, un tā tas arī ir, sap citu, jā. Un Smuļanska atmiņa saka, jā. Nu, ziniet, nu kā tāds ļoti piezemētas, ka viņš ir pie Lipkas atstājis, kāds mēbeles tur kaut ko, un sievas pianīnu, un viņš tas Lipka viņam pēc kara visu to pianīnu ir atdevis, jā, nu, it, kad tas būtu bijis tas galvenais, ko Žans ir veicis, jā. Bet milzīgs risks pēkšņi tur, kur ir. Puika klīst tur pa pagalmu, tas zīgis tur parādīsies maza meitiņa, visi kaimiņi blenži. Un vēl jau vasarā Rīgā, viens vēl jau neapzinājās, ka bērniem un sievietiem draud briesmas. Jā, mēs zinājam, ka provincē visi ir izkauti briesmīgi. Bet Rīgā tikai vīrieši, ja medija jauns vīrieši, mēs zinām, pat ir līdz 7000 cilvēki līdz augusta sākumam ir noslepkavoti biķernieku mežā. Tie visi gājuši cauri centrāla cietumam, nu, tur pat ir vācu dokumenti, ir pat daļēji ir arī visi uzvārdi, un tad pēkšņi pārtraukts. Nekas nenotiek vairs, jo 23. augustā ir rīkojums, vācu rīkojums, žīdiem jāatstāja pilsēt, jāpārceļas uz geto. Nu, lai viņi visu pulcējas vienkop, nu, tad jau būs vienkāršāk viņus visus arī iznīcināt. Nu, filma, nu bērniņu, jā. Protams, tur ir, kā jau mākslas filma, kad jau no dokumenta, ka viņš pēc 30. novembra pirmās akcijas, kad līķi guļ kaudzē, Lūdzes ielas, man atmiņā tas līķi, kas ten ir.
ir pat tie racēji, ir pat saskaitījuši tieši 800 nošauto pilsētas, nu, tomēr nomalē. Jā. Tas geto tikai tajā brīdī ir īpaši smagi apsargāts. Viņš nekādā ziņā nebūtu varējis pat gribēdams iekļūt un tur staigāt un sameklēt kādu ievainotu sievieti un viņu izvest ārā un pēc tam pāri Daugavai tur aizvest prom. Bet nu, māksliniekam ir tiesības uz izdomu. Tā viņa vēlme glābt. Jūs izlasāt, kas tagad ir daļai Latvijas arī publicēt, to viņa izglābto ļaužu atmiņas. Nu, viņš atved 43. Gadā 10. Decembrī otro grupu uz Dobles rajonu, uz Miltiņiem. Un tur jau trīs ir, tas pats Smoljansks tur jau ir priekšā trīs, jā, un tagad ir tie divi brāļi Drīzini, un tur, jā, nu viņi guļ tur sienā, es saku, ah, nu tagad ir 7 cilvēki. Bet kas ir 7? Ir jāizglāb 700, ir jāizglāb vēl vairāk. Viņam ir tād... Vai viņš meklē apzināti, meklē slavu? Es nedomāju. Varētu iedomāties. Viņš meklēja jēgu savai dzīvei. Ne tikai ikdienā kaut ko nopelnīt tur, jā, un, bet nu, tādu tā kā augstāku jēgu, ar ko viņš pats varētu savā priekšā lepoties. Protams, ja, nu, viņš ir it kā vieninieks, nu, tā jau, nu, protams, nav. Bet, nu, ja tajā filmā mēģinātu parādīt visus viņa palīgus, tā jau tad, tās filmas, ja, nu, nekas jau, nu, neiznāktu. Nu, jā. Bet es domāju, ar ko mēs varam izskaidrot, ka tāda filma, es piekrītu, protams, tur nav īpaša dziļuma. Es teiktu, ir cilvēka apsēstība, lai man ties piedot, labā izteiksmē. Ar ko šī filma ir iekustinājusi sabiedrību? Internetā jau arī ir vairāk kārt atgādināts, ar kad mums būs filma par cukuru? Internets ir laba lieta, jā. Var redzēt, ko cilvēka domā. Un kā uzņēmē to mjūziklu par cukuru, to jau mēs visi zinām. Tauta meklē pozitīvo varoni. Un par laimi tagad tas ir, tagad latviešu cilvēki, var pateikt, redziet, mūsu pagātnē ir bijis Žants Lipke. Un ir domāts ne tik daudz, nu kā mūsu politiķi domā, par Eiropu. Ne tik daudz par pašu Latviju, bet nu, kad tā būs eksporta prece un to tulkos un tur, jā, un vēsturnieks Snaiders nerakstīs par Austrumu Eiropu un par Baltiju, ka tā ir Bloodland, jā, asins zeme. Kas par asins zeme mums ir tādi varoņi, kur tiešām līdzīgi un tādā situācijā Eiropā nav. Nu, Valenbergs, ak tu kungs, Valenbergu bankas divi īpašnieki, Jākops, un viņš tā Jākopa brālēns. Viņam ir kāpatā Roosevelta bēgļu politības komitejas pilvaras. Viņam ir dot neierobežoti līdzekļi. Jā. SD vīri, ieskaitot Eichmann, rēķinās ar to Valenbergu. Aiz viņa stāv lielā nauda.
Nu, lai Dievs man piedod, lūdzu, kāpēc tie divi brāļi Valenbergi, kuri bija ļoti ievarojami ebreju baņķieri Zviedrijā. Viens, es neatceros, kurš no tas bijis, viens ir Jākobs, tas viens faktiski piegādāja caur Zviedriju, caur neitrālo Šveicu, karojošai Vācijai strateģiskās preces. Un bija uz starptautiskā sabiedroto melnās listes, kā kad ar to banku izreķināsies pēc uzvaras. Un tas otrs, jā, nu, aha, nu tagad es sūtīšu savu radinieku, kas arī bija agrāk strādājis bankā. Nu, viņš glābs un tā tālāk. Un, Valenbergiem tagad nu, ir tiešām tas imidži ir kolosāls. Nu, viņam taču nekā nav. Ne viņš ir ticīgs, ne viņš ir riktīgs komunists, ne viņš... Redziet, mēs esam visi aizgājuši tik šausmīgi tālu, ka mēs neticam, ka var būt vienkārši labs cilvēks. Vienkārši labs cilvēks, kurim ir žēl, ka tik brutāli slepkavo. Un es jau pats nometnē arī es jau neticēju, ka tāds cilvēks var būt, jo nometnē runāja, kad ir Pārdaugovā kāds latvietis, citi pat zināja, ka tas ir Žanis. Nu, uzvārdi, ja protams, nezināja, pie kura var droši bēgt. Viņam ir nauda, vai tev ir nauda, vai tev ir vērtslietas, vai tev nekā nav, pie viņa var droši bēgt. Īzaks Drīziņš sūta viņam no Balazdamas nometnes vēstuli Žanim Pārdaugavā Balazdamā. Vācu pasts nogādā to vēstuli, un tur ir pat lūdzu atnāk palīdziet mam, mums atnāciet tur, liekam, Ģertrūdes ielas, un tur, kur bija tā Balazdama nometnes darbnīca. Tas Drīziņš rakstīja tiešām pēc pāris dienām, kāds vīrs piebrauca ar velosipēdu, tādā mākslīgas ādas jakā, jūrnieku cepur, un uzbrēdz, ko vajag. Ko tad tas Gestapo? Nu, galīgi tas nekā nesaprata. Kad man stāstīja, kad ir taču tas latvietis, es teicu, es pirmdomu, ka es atkārtojos, es to vienmēr teicu, ko jūs runājat? Nu kā, visi taču zina, un patiesām visi tā nometni zina, ka Baldambi ir kāds, pie kura var bēgt. Un es vēl šodien varu apzvērēt, ka es teicu, paklausies zēni, ja visi zina, nu tad es tā pa provokāciju. Es nevarēju noticēt, bet tā bija patiesība. Tas ir tas brīnums. Lūdzu, varbūt mēs mēģināsim to mīklu minēt, kā jaunatne, kuri grib ētisku piemēru, tomēr apzināti vai neapzināti, kuri grib arī latviešu varoni, jo lāčplēsis jau nu, tikai tur šķaidīja galvas pa labi, pa kreisu un galu galā iekrīt kopā ar Melno Bruņnieku Daugavā. Nu nekā. Net viņš to gaismas ceļu pat ceļu, nu nekā. Ā, šitais kaut ko izdarīja. Tagad man pateikt, redziet, latvieši, redziet, kas tā par tautu? Nu, viņš tur mēģināja, nu, jūs jau filmāt, ka viņš mēģina tur iestāstīt, ka viņam vācu, kādas vasinis, kādas tur, nu, kā tā sieva ir polija, tagad ir kāda gudrinieka pateikusi, ka tā nabaga bankalponīte ir nākusi no nabadzībā kritušās poļu aristokrātu ģimenes, nu, ja kādam no tā ir labāk, lai no tā būtu. Lūdzu, mikrofons jūs gaida. Jā.
Es vienkārši mazliet gribēju konfrontēt augstu godātam psihologam, jo es saredzēju daudz labu lietu šajā filmā. Pirmkārt jau es sajūtu, ka tā laika elpa un tā holokausta elpa tur bija. Tātad vēstījums, stāstījums par holokaustu bija. Un kā rezultāts šim stāstam, jā, arī nepilnīgam, bet vai mēs to varam pilnīgi pasniegt mākslas filmā, ja? Un bez tam tā nav dokumentāla filma. Mēs nevaram prasīt no mākslas filmas to, ko no dokumentālas filmas, ja? Bet šis stāstījums, šis vēstījums ir pieskāries mūsu sabiedrībai, diskusija par to, kas ir holokausts un vai bija holokausts un kā tas notika ir sākusies. Un es patreiz strādāju Emīla Dārziņa skolā. Tā meitenīte, kas spēlē flauta, tā ir no šīs skolas. Un no šīs skolas skolnieki ir noskatījušies filmu. Un tas fantastiskais fakts ir tāds, ka bērniem sastā klase, no ne tikai sastā, ir tik daudz jautājumu. Ir tik lielas slāpes uzzināt vairāk, kas ir ebreja tauta, viņu tradīcijas, kultūra, vēsture, un kā varēja notiek holokausts. Un tāpēc, ka es esmu nedaudz to studējusi un nedaudz saprotu, man uzaicināja uz lekciju. Es biju pie šiem bērniem klasēs uz lekciju. Tā ir fantastika. Mums bija tādas diskusijas. Tā ir sestā klase viņiem. Jā, nu, protams, viņi ir ļoti gudri bērni no izglītotām ģimenēm. Bet vienalga, tā ir sestā klase. Es biju pārsteigta par viņu interesi un par to, cik spēcīgi šī filma viņiem pieskārusies ir. Un man ir, es esmu uzaicināta atkārtoti. Es par to ļoti priecājos, ka diskusija ir sākusies mūsu jaunajā paaudzē, jo es domāju, ka tas ir pats labākais, ko šī filma vispār varēja izdarīt. Nodot vēsti, informāciju jaunajiem. Lai jaunie domā, lai tādas lietas nekad vairs neatkārtotos. Un tas nenotika tā. Es noskatījos, ja, nu, es pārslēdzu programmu. Nē, viņiem šī kolona, un tieši interesantā kolona, es filmējos tajā kolonā. Es masu skatos piedalījos, un mēs to filmējām kāds 6 stundas, mēs bijām pārsaloši, un es izturēju to tikai tāpēc, ka es vienmēr visu laiku domāju par tiem ebrejiem, par tām māmiņām, par tiem bērniem, kuriem vajadz izturēt. Sorry. Daudzreiz vairāk. Un mūsu vidū, šajos mazs skatos, bija milzīgi daudz simtiem jaunieši, kuri tiešām nezināja, kas īsti ir holokausts un kā tas viss notika. Un mēs uz vietas varējām sniegt lekcijas un paskaidrojumus. Ja? Un viss šis filmēšanas procesa laikā tauta tika izglītota. Un es aizmirsu, ko es vispār gribēju teikt. Bija viena doma. Laba. Bet tas ir teiksim, labākais, kas ir noticis, ka šis stāsts ir pieskāries mūsu jauniešiem, jaunajai paaudzei, un kad diskusija sākusies, jā, mums jābūt ir gataviem šai diskusijai un izglītotiem, bet es domāju, ka mēs esam gatavi. Es atkal ļoti priecājos, jā, par šo faktu. Tas ļoti priecīgi un pateicīgi. Lūdzu. Nu, es ceru, ka atmosfēra ir pietiekami droša. Stukaču nav. Un tie laika arī nav tā. Nu, ja par jums teikt, ka jūs esat žīdu draugi vai kādi tur. Nu, nesiet to krustu. Vai ir Vīķi nāca pie teikšanas, man liekas, 2003. Gadā, ja nemaldos. Cikos? 60. 2009. Nu, tad 8 gadi, ja. Jā. Nu, viņi bija pirma, nu, viņi tomēr nāca no Rietumiem. Un viņa bija pirma, kura saprata, ka prezidentes vēsturnieka komisija, nu, strādā tā,
ka pasaule brīnās. Un tad viņa paņēma manējais čupris un iecēla iekšā tajā komisijā, kur es būtu atbildīgs organizēt pētījumus par holokaustu. Plātām acīm cienījamie kolēģi, profesori, jā, kuri vēl pavisam vēsturiski nesen, visi bija partijās un bija pielaidas vislepinākajiem dokumentiem, jā, un ar kur viņi publiski lepojās, ka Maskavas dokumenti viņi tiek klāt. Kā? Ko tu gribi? Tu gribi kaut ko pa holokaustu? Jā. Un arī profesor Cauni, kas bija tajā brīdī prieksēdētājs, viņš saka, jā, bet prezidenti grib. Jā. Prezidenti grib, un tā ir prezidenta komisija, un grib. Nu, mēs varējām organizēt nu, ļoti solīdiem vēsturniekiem, nu, ļoti interesantiem vēsturniekiem, latviešu vēsturniekiem, profesionāli. Jā. Tomēr sešus sējumus ar materiāliem, kur nekur jau pasaulē pagaidām nav izgājuši, bet viņi ir publicēti. Viņi ir zinātniski nevainojami noformēti, un galvenais, ko es pievērsu uzmanību, ne tai traģēdija lielajās pilsētās, no Rīgas geto, Liepāja, Daugavpils, bet galvenais jau ir province, kur viens otru labi pazīst, un bieži vien kopā ir mācījušies un kačņābiedzēruši vai no kā tur, jā. Man tas šita īpaši, tur ir tā īpašā traģēdija. Nu, ja tu pēc tam esmu uzvilcis tā nogalinātā ebrēja, tur drēbi, visas, tā mazpilsēta, jau zini, tas piederēja Haimam un tas piederēja Ābramam vai tur Sārai, jā. Bet tas neviena neaturēja. Tas neviena neaturēja. Valkārt šīs asiņainās, nu asiņainas viņas nav, jo pirms no šaušanas piespieda ar piekaušanu izģērbties. Nu, ja viņa piespieda izģērbties arī apakšvēli, nu tā jau viņa vairs bija derīga, tad tikai lai tīksminātu par jauno sieviešu ķermeņa pievilcību, fotografēt un tā tālāk. Bet kā ar tam žīdu mantām, tur taču vesels epopējas. Tas taču nav tāda anonimitāte kā Rīgā vai kaut ko citur. Nu, tur, cik tur kādi tur prēļi vai kādi tā Kārsava, ko tagad ir tik labi aprakstījis profesors Jēkabs Barkāns savas atmiņās un tā tālāk. Bet tas ir temats, kas aizvaino jaunatni. Viņa vajag pozitīvo varoni. Un es domāju, tas ir šīs filmes panākuma noslēpums. Mēs gribam varoni. Nu, ja cita nav, tad tas ir cukurs, kurš ir tiešām savā laikā ir bijis tāds pievilcīgs dēkains un sekmīgs dēkains. Nu. Bet nu, ir, šeit ir neaptraipīts, nu, gandrīz vai kanonizēts latviešu cilvēks. Un viņš ir tik cilvēcīgi. Nu, es jau tā filmas tapšanas gaitā tur mēģināju iejaukties, jo man prasīja un tur tā. Es saku paklausties, nu tā Aina ar Johanu, nu, protams, mēs visi esam cilvēki un pieaugušie cilvēki. Un tas Sīmanis saka, nu klausies, nu jauna te taču neies, ja tur nebūs seksa. Jā? Jā? Nu, varbūt arī. Nu, tu? Jā, nu jā, tur ir tā gulta krakš visu laiku, jā, un nu, tas ir, un, nu jā, nu jā. Lūdzu. Ko jūs domājat par šīs filmas fenomēnu? Es domāju, tas ir fenomēns. Tas ir fenomēns. Un ka jūs esat atnākuši filmas sakarā ir fenomēns. Un ka jaunatne par to raksta. Un
interesējas. Pašlaik mēs te sēžam televīzijā, iet Lolita Thompsona tur ar žurnālistiem. Nu, nezinu, ko viņi tur nu ņems. Es arī sakarā par filmu pašlaik. Skrastiņš. Bet es domāju, tas ir liels veikums. Es domāju, tas ir akti. Profesor, kad mēs esam īsti? Kad mēs esam īsti? Bet mēs esam kopā ar sievu gultā, mēs esam īsti tik vieni paši, kad neviens mums neredz un nedird. Jā. Nu, es kaut kur šajā. Nu jā, bet es teicu, kā teiksim, tu esi īstais ebrejs, nu. Kāpēc? Nu tāpēc, ka tu kopā bijis ar maniem radijam. Ko? Es Margaret, mēs pēc tam. Būt ebrejam mierlaikā, nu tā ir tādas, nu privileģētā turīgo ļaužu skola Ezra, no kuriem nāk tas Gunārs Cīrols, jā, tad Gabriels Cīviens, no kuriem nāk Vali Lēvenštain un tam līdzīgi, un es arī no turienes nāk. Tā ir viena sabiedrība. Mēs jau pratam arī īdīši, mājās runāja vāciski, jā. Mēs interesējamies par ebreju. Par Grecu, jā, un 12 cējumos, tad jūdišas altartūma un tā tālā, visu vācu valodā un tā joprojām. Bet tas ir īstais, tas tautiskais īdiši. Jā, nu to es iemācījos tikai, es satīkos ar Maskavas foršātu sebrējiem, jā. Kurš tad nu pilsētas centrā dzīvojušiem bērniem gāja uz foršātu, nu paklausīties, tas taču Tas ir galīgs nonsens, jā. Pat būs Marijas ielis, skatījos, nu, nav labi pirkt tur pie žīda būt maziem botniekiem, iekšā ierāvējiem. Ko nozīmē īsts ebrejs vai īsts latvietis? Es apzinos tikai tā, no mēs redzam to tautu kopumā. Tas tautas potenciāli. Un man jāsaka, nu tādā ekstraordinārā situācijā, nu kāda ir nometne un tā tālāk. Tāda īdiša nešome, tā ebreja dvēsel. Tie bija tie ebreja amatnieki ar savu lepnu. Jā. Viņi skatās uz tiem bagātiem ebreju kupčiem ar zināmu pārākumu apziņu. Viņi paši no sava roku darbu, no sava roku darba viņi pārtiek. Profesors Mendels Bašs nāk no tām aprindām tēvs, bija skārnieks. Jā, sekmīgs skārnieks, viņa Maskavas foršāte bija tur skārnieku darbnīs un vairākiem strādniekiem. Jā. Tik skaistā īdīša valoda runāja Mendels Bašs, bet nu, viņam ir latviešu sieva un harijāt un dēlu, arī mūziķi, nu nekāda īdīša runāšana nav. Nu, tas, nu, ziniet, nu,
Būt tautas dzīlēs, tā ir liela laime, bet jābūt ir nezinu kādiem apstākļiem, lai mēs tur aizkļūtu tajās tautas dzīlēs, pie tiem vienkāršiem cilvēkiem. Un tas ir loģiski, tam vienkāršam cilvēkam nav daudz ko zaudēt. Tā dzīve viņam ir smaga, jā, tam, kam ir... No akadēmiķam Krūmiņam, nu ir to kungs profesors, akadēmiķis un skaists dzīvoklis un vasarnīcis un tad viņam ir daudz ko zaudēt. Nu, kad tās akadēmiķi ņem tos doktora Oskara Presu un to nu, viņa dēlu Bernardu, kuru viņi vispār tikpat ka nepazina. Un vēl bija atkarīgi no Kalpones vai kalpone būs ar mieru, te slēpsies dzīvokli divi žīdi, kuras viņi baroja un slēpa no 41. Gada 9. Decembra līdz 44. Gada 13. Oktobrim. Iekārtojiet vienu atsevišķu izstāvu, kura varēja priekšā nolikts ir skapis, un kura varēja viens istabas uz otru caur drēbju skapi. Ja. Žanis grib glābt. Nu, viņam ir tie strādnieki tajā Luftwaffes, sarkanā spīķera strādnieku vidū, un viņš savu puiši jābēg. Ļoti interesanti. Nu, puiši bēg 10 cilvēku, tur ir viņa atmiņas. Viņš viņus aizved uz Lāčplēša iela, tur savā laikā bija kinoteātris Lāčplēsis. Pretī vienkārši pagraps, pamests pagraps. Nu, jūs varat iedomāties bez īpašām ērtībām. Es domāju par tam tualetes ērtībām, pat ūdens tur nav un gaismas nav. Viņš spontāni, tā ir, jā, un tur ir pazīstams sētnieks, tas apsolījās, neiet uz tā pagrabu, tur viss ir pamests. Nu, tie cilvēki, nu, geto ir kļuvis mierīgāk, visas lielās nošaušanas ir pārgājušas, viņi viens pēc otra atgriežas atpakaļ geto. Man bija nu, tāds vecāks biedrs, Īzaks Krams, viņš jau bija mehānikas fakultātes students, laikam trešā kursa, ārkārtīgi jauks cilvēks, tāds tiešām. Un arī ārēji tāds pievilcīgs un tāds atturīgs un tādā paklusā balsī runāja un jauks. Un viņš, es ieliku viņa atviņas tajā krājumā. Kā zvaigzni tumsā par Žani. Nu, viņš raksta, ka Žanis vienu vakaru nu, tagad vedīs uz geto. Viņš saka, klausies, Īzē, nu, es te varu aizvies uz pilsētu. Īzēm pilsētā vēl jaunā, tajā geto vēl ir jaunākais brālis. Es saku, es tak nevaru atstāt to brāli. Nu, nekas. Pats Žanis sev uzliek zvaigzni, lai būtu pilns skaits, un pēc tam viņš to zvaigzni noņem, un ja viņš tā kā ir pavadonis, viņam ir dokumenti, šīs iet ārā, un ir tas Īzē, tas Krams, kuras bija kopā Skrundas kūdras purvos, un pēc tam mēs bijām Popervāle, tā nu bija visliktākā nometne visā Latvijā, kur jau kādreiz vai Navas nometne, un pēc tam Dundagas nometne, jā, es saku, viņš mani aizved, Pētera baznīca stūmā uz kaut kādu dzīvokli, kur kaut kādi cilvēki nāk un iet laika pa laika, man kāds atnes kādu zupiņu, kad kam vēl maizes. Viņš tur sēž kādu nedēļu vai pat laikam vai 10 dienas. Un tas tā kā tajā filmā viens no tiem cilvēkiem, kas slēpjas pagrabā, saka tāda pusvāciski, pusīdišā, viņam taču plāna nav. Bet tā taču arī bija. Kur viņš likt? Nu, viņš grib. Nu, viņš to Īzē aizveda, un tas tur sēž. Nu. Tā ideja par mežamaku, par miltiņiem, un, jā, tā jau ir tikai 43. Gada rudenī.
Cik tad viņš, nu jā, nu viņš jau mums, es jau piedāvāju Lolitai, mēs varētu sastādīt Rīgas karti ar vietām, kur Žans organizēja ebreju slēpšanu pie saviem draugiem. Ja, tā pēdējā slēpšanas vieta Marijas ielās 114 pie šoferi Jankovska, tur atkal tur ir desmitiem cilvēku pagrabā. Bet viņš jau nedomāja, nu kā tur būs, kā viņi tur dzīvos. Un, kad viņš to sāka, tie cilvēki pie viņa krājās, viņi vienkārši izrāka bedri un kandīz viņi visi nosmaka, jo tā bedri, protams, tā siena iebruka. Vajadzēja apšūt. Virsū gan bija uzlikts vistu kūts, bet nu ne jau tik komfortābli, ka tas ir rādīts filmā, ko viņi tur sēž, klausās tur mūziku, spēlē šahu un tad, jā, nu tas nu tā ir. Jā. Viņš jau nedomāja. Kā tas tur būs. Es tad brīnos, viņš tos cilvēkus veda mašīnu, pirmo grupu, uz tiem miltiņiem. Otru viņš veda ar velosipēdiem. Nu, tas nu vēl būtu, ja uz katra, pie katra tiltiņa taču stāvēja pārbauda. Nu, ko tad jauni vīrieši nevar aiziet kājām uz dobelu? Tas taču ir brīnums, ka, nu, tā kā beidzās tā filma, ja viņš veda, nu, tagad ir izeja, viņš veda tos cilvēkus uz to Dobeles rajonu. Nu, tas Rozentāls jau bija, nu, viņi taču bija ļoti plaši vērieni spekulanti, ja, ja nu, mēs tā runājam, ja. Jo Žanis no tās Luftwaffe, Spīķer ar direktoru Jankovskā atļauju, nu, stiepa visāds produktu, nu, kas tur, ko varēja mainīt, bet produktiem uz laukiem. Un tā viņam radās tā, tie kontakti ar tiem Rozentāliem, ar Fritz Rozentālu un ar Jānu Rozentālu. Savādāk domā, nu, kā, jā, nu, caur tiem andelēšanas sakariem. Ļoti labi, ka viņš nav kaut kāds svētājs, kas dzīvo kaut kādu mākoņos, ne? Jo galvā galā tie cilvēki jāpabara arī. Un es lūdzu piedošanu, cik spaiņu netīrumu Johanai bija jānes ārā gadiem. Jā, tēvzemes balvu nekādu trīzvaigzņu ordeni, neko tur. Bet par to tu jau visi faktiski. Tas ir visās atmiņās jau. Ja, ko tu tur nes tajā spaiņos tur iekšā un ārā? Es domāju, labi, kad ir tāds nevis iegans, bet nopietnas sēlons sarunai. Cik viegli ir iekustināma sabiedrība uz labām domām un labiem darbiem, lai tas nu nav diezin kāds tur, nezin, super filma. Un tā filma Holocaust, ko rādīja Hollywooda filma, tā taču bija galīgi sentimentāli un nožēlojam. Bet redziet, ka viņi atmodināja Eiropas publiku. Pēkšņi pievērsa, nu citu jaunu paudzi, 65. Gadā pievērsa tai problēmai, ko darīja šie jaukie vectēvi. Taču ir, pēkšņi radās, tas tā studenta nemieri Vācijā, tā jaunā paudze ir pēc to, kā vectēvi ir klusējuši, neko nav stāstījuši, kas tur ir bijis, ko viņi darījuši. Tā, es neredzēju to filmu būtībā. Anita Kugler kopā ar to tas vecais tas bija Otto, arī Baltijas vācietis. Un par viņa mazdēls, kas nāca mums no Vācijas uz muzeju, gribēja taisīt filmu Mein lieber Opapa.
kas par forši opa, kā viņš ar tiem bērniem bija spēlējies un ņēmies un tā tālāk. Paklausies, kā te viņš sauc? Kraus, Oto Kraus. Es saku, klausies, Krauze, Kurt Krauze, bet Kraus, bet es atceru, nu kā? Tas taču ir no Einsatzkommando 2, tas ir operatīvās grupas A, 4. referāte, tas ir, kas nodarbojas ar ebrejiem, atbildīgais, un viņš figurē 27. jūlijā 41. gada, kur ir pirmā lielā apcietināšanas akcija Maskavas foršlatē Zaķu salā un kādās tur vēl salās, kur tiek apcietināti vairāki simti cilvēku un 30 no tiem ir nošauti bēgot galvenokārt žīdi. Un tas tiek ziņots, pirmais tāds ziņojums, kur redzam SD sadarbība ar Latviešu policiju, nu tā palika policija. Tas ir Oto Kraus. Jā, Baltijas vācietis, nu kāds tur kaut ko viņš ir bijis, kāds tur pārdevējs vai kāds tur ir. Jā. Sākumā, pat cik viņš, protams, pārvaldīja vācu un krievu valodu, viņš ir tikai tulks. Un beigās viņš ir Sturmbannführer, ja, tas ir apakšpulkvedis. Nu, tas jau vēl neko nenozīmē. Viņš vada to akciju Cepelīni, ja, lielu organizāciju, kas organizē sabotāžu un diversijas padomju aizmugurē. Viņš ir liels vīrs un kā viņš tika cauri bez kādam īpašam. Ja, un varēja tā, vai viņš tēloja to labo opapu? Nē, nemaz ne. Un tad tā filma, kur es neredzēju, jāprasīja Anitai, tā saucās Man Lieber opapā, un ir tās bērnības fotogrāfijas, un kā viņš sēž ar mazbērniem klēpī, un tad ir tie dokumenti, kur es jūtos vainīgs, varbūt. Ko es piegādāju viņam, kurš redzams, kā Oto Kraus, tas mīļais. Mazais vācu-baltu cilvēciņš, kurš normālos apstākļos būtu bijis kāds tur komijas, kaut kāda veikala tur kalpotājs un nekas. Kas viņš tādos apstākļos, vai viņš ir bijis apstākļu spiests? Neesmu droši. Vai viņš varēja atteikties? Jā. Pat Himmleram, nu augstākais, jā, es Reichsführer, ir rīkojums, ja kāds zin un jūt, ka viņš nevar šaut uz cilvēkiem, lai viņš godīgi pasaka. Protams, būs sekas. Tas ir ne jau, ka viņi iet, nu tā jau viņa karjeras izaugsme tiks, protams, ietekmēt. Bet oficiāli pats augstākais es nu, Führers, Reichsführer SS Heinrich Himmler raksta, ka nevar cilvēku piespiest. Un cik tēvišķi Himmlers rūpējās pēc akcijām kopā ar virsniekiem, karavīriem un tie, kas ir šāvuši jārīko, nu, bankets. Un jāpavada tas vakars, lai noņem to spriedzi, redziet kāds. Jā. Nu, tas jau ir savādāk bišķiņi. Nē, nu, ne tikai, nē. Nu, Wagner sākumā jau neatļāva spēlēt vācu autorus, jā, bet vēlāk jau gan arī Wagner jau atļāva, jau 43. gadā un tā tālāk. Jā. Sakiet, kad vārdu. Es skatos, kāds tu tam vārdu. Nu, mēs baidījos jums atņemt vārdu. Mīklas priekšā. Cilvēki ir atmodušies.
Jā, man arī šķiet, ka cilvēki ir atmodušies, un īpaši es varu liecināt, ka tajā seansā, kurā mēs bijām Splendid Palace pirms nedēļas, atmodās viens jauneklis filmas noslēgumā un teica, es neko nesapratu. Tad man radās jautājums, vai viņš gulēja, vai viņš skatījās un nesaprata. Un tad es varu piekrist kolēģiem un arī jums, ka diskusija var sākties un ir sākusies. Bet īpaši paldies Inesei Zanderei, kura uzrakstīja grāmatu bērniem puika ar suni, kurš arī bija sākotnē iecerētais filmas nosaukums. Liekas gan labāk, ka tu pārdevēji par tēvs nakts, jo tā ir metafora visdziļākajā veidā, kā te tika teikts. Un pirms pāris gadiem varbūt kāds no jums pamanīja, vai jūsu bērni skatījās, bija tāda Andreja Končalovska uzņemta filmu Šilkunčik. Man liekas, ka tas ir veids, kā vēstīt par holokaustu tādā, teiksim, bērniem saprotamā veidā, arī kā līdzīgi Zanders savā garstāstā. Tur tajā filmā īsumā nu, nacisti, teiksim, tiek tēloti kā žurkas, nu, kā jau tas ir arī pašā Šilkunčika stāstā, Riekstkodas stāstā. Un tātad vieni ir ļaunie un otri labie, un viņi, galvenais ļaunuma darbs, ko viņi dara, viņa atņem un iznīcina un sadedzina bērnu rotaļlietas. Tas stāsts, tā filma, protams, beidzās labi, un arī es neesmu lasījis gan Ines Zanders stāstu, bet šodien man nācās sakarā ar jūsu prezentāciju, Vestermen kungs, uzzināt, ka visas grāmatas ir izpirktas, tāpat arī izdevniecībā, izrādās izdevniecība, kas izdev šo grāmatu puika ar suni, sākumā viņi izdev pa burtnīcām, bet tad bija visas trīs burtnīcas kopā, un šobrīd tiešām tās visas ir izpārdotas, kas, manuprāt, parāda milzīgo interesi par šo tēmu. Es nezinu, vai nu, burtiski jau no bērnu vecākiem acīm redzot. Bērni varbūt ne visi ir tik saprātīgi, kas ņems un internetā gadu iepriekš šo te grāmatu pasūtīs. Manuprāt, tas parāda to interesi. Arī muzejā, Lipkas muzejā esot divi eksemplāri, kuri nesot pārdodami vairs. Tāpēc liels cerības, ka grāmata iznāks. Un viens jautājums tieši jums personīgi. Vai kā zinātniekam, vai kā citādāk to var uztvert. Tātad es redzēju arī filmu, kā uzņēma šo filmu. Latvijas televīzijas simtgades sakarā parādīja, kā tapa tēvs nakts. Un viena no kostīmu māksliniecēm, cik es sapratu, teica, ka viņa ir papētījusi par to Dāvida zvaigzni dzeltano, un ka viņa bija ļoti, tai skaitā, ļoti liela izmēra. Kaufman grāmatā es ieskatījos, un viņš minēja 10 centimetri. Kā jūs varētu komentēt šo jautājumu, man liekas? Tas ir pietiekami būtisks, nu varbūt vismaz vēsturiski. Paldies. Taču ir tas, piedodiet, tas idiotisms. Es jau pirmā noskatīšanas reize, kad nu vēl bija tā, nu, tā kā darbā es paklausies pirmam kārtam, tas zvaigzne ir muguras vidū. Un nevis uz kreisā pleca. Lietuvas ebrejiem bija tā zvaigzne uz muguras kreisā pusē. Izmērs 10x10 un netik milzīgas. Ja? Viens jau necentās palielināt un valkā tādu milzīgu zvaigzni. Un vienai daļai ebreju, tie, kas nāk pie Lipkas un kas ir pat ar uzrakstu, ja jūs esat mēģinājuši redzēt, ja? Uzrakstu jūde. Nu, tas taču ir tikai Vācijas ebrejiem, kuriem bija tā zvaigzne ar jūde, bet uz muguras nebija. Nu, kāpēc? Nu, jūs negribat ieklausīties, ka jums runāt un kaut ko nu, tādu, jā. Nu, jā, es jau teicu, ka nu, iekļūt geto, it sevišķi, ka tur tie līķi tur. Es tur līdz pēdējā Elbas vilcienam atcerēšos, kā no tiem tūkstošiem kāju pēdu līdz mirdzumam noslīpētam. Kailsala ledum, saulaina diena, ja, un tur guļ šie melnie plankumi, šie cilvēkumi. Tik ārkārtīgi daudz bērnu.
Jo mēs ar tādu, arī no Ezra skolas, tādu Goldberg Jūzi, mums uzticēja, nu, mēs jau bijām vēl tādi puiši, tādi, jā, 16 gadu, nu, viņš gan bija 17, mums deva sasiet uz bērnu ragutiņas. Tur varēja salikt abās pusēs divas bērnu līķišas. Un tad līdz Līksnes ielai, un tad pa labi tur uz kapiem. Uz kapiem, kas vispār nav iezīmēti. Tur tajā veco kapsēta mūri, 2 metri augstais mūris, bija izlausts saurums, caur kuru tos līķus veda. Tie kapi jau kopš 23. Gadā vairs nedarbojas, jo tur viss jau bija pilns. Un rokot tos milzīgo bedri, nu, protams, jau uzgāja seniem abedījumiem. Bet ne tikai 41. Gada 4. Jūlijā vecējos ebreju kapos, tajā kapličiņā, bija bedīti vai no 50, un to gan neviens nevarētu pateikt. Nu, nejauši uz ielas saķerti, uz Maskavas ielas saķerti cilvēki, kas ir iespundēti iekšā tajā mazā kapličiņā, kur pielika uguni. Un tur arī roka to bedru, to milzīgu plašu bedru, viņa uzdūrās uz 41. Gada vasaras rakumiem. Apdegušiem kauliem. Par to visi runāja. Un ja jūs esat lasījuši Elmara Rivoša grāmatu, arī tur viņš tieši raksts. Viņš starp tiem, nu, tāds spēcīgs vīrietis, starp tiem racējiem. Un, protams, tās ainis jau bija, tur nu, pasniedz tos līķis, lai nogulda, un cits redz savu māti, un cits redz savu sievu, un cits redz savu bērnu. Un vienīgais mierinājums, vai mūs atstās dzīves pēc šitā aprakšanas. Mēs nemaz par to nebijām pārliecināti. Un tie, tā sardze, tā tur uzjautrinājās, ka nu, rociet plašāk, jums jau arī tur būs vieta. Kur tad tur, ko te jūs te domājat? Un pa kaunu jāsaka, katrs grib arī tādā situācijā, tā trulā, neapzinātā, dzīvot gribi. Tu saproti, labi jau būtu, ka tev tas vairs nebūtu jāredz un tev iešautu galvā vai krūtīs un miers. Bet tas aklā zvēra, jebkura dzīves būtnes, vēlēšanās vienkārši eksistēt. Un kad izrādījās, ka mūsu beigās nenošaus, palaid. Jā, visi bija, es pateikšu, jā, priecīgi. Par ko tam mēs priecējamies? Bet tajā brīdī mūs nenošaus. Varbūt rīt gan, bet šodien šo vakaru vairs ne. Tur jau ir tā traģēdija, ka tiem, kas ir izdzīvojuši, mums taču ir kauns, ka mēs esam izdzīvojuši. Kā tad mēs varējām izdzīvot, tikai kalpojot saviem slepkavām? Ja sākumā arī mēdzu lielīties, redz, ka es to vācija, tad apmānījies, ja viņam iesāstīja, ka es esmu 16 gadu vecumā, ka es esmu namdaris. Viņš saka, no jā, tas esmu bišķiņ cu fīli. No jā, no es esmu lērliņi, es biju māceklis. Nu, es varu sasist viņam kastes, finiera kastes, ko sūtīs tur Vāciju katru dienu par 2-3 kastēm. Jā. Mēs taču palīdzējām viņam izlaupīt, aizsūtīt uz mājām mūsu nogalināto ģimenes locekļu un tuvinieku.
drēbes un mantas, un mēs vēl bijām laimīgi, ka viņš pat laiku pa laikam vēl man pameta kādu cigareti vai pat kādu maizes gabalu. Jā, tā bija, šodien man vajag 5, es saku, es nevaru, Sturmfürer tāds un tāds ir pasūtījis lielu kastu, es nevaru jums iztaisīt tik daudz. Puika, nu pacenties, viņš man lūdzās. Taču kauns, viņam vajadzēja ar āmuru dot pa galvu, bet nē, mēs gribējām vienkārši dzīvot. Šausmīgs kauns, kā mēs izdzīvojam visi. Kalpojot samiem visniknākajiem, visnežēlīgākajiem ienaidniekiem. Ja mēs nevarējām strādāt vai neko nepratām, nu tad, ja no tūlī pat ir beigas. Tam tikt pāri, ticiet man, nav viegli. Bet tas ir cits jautājums. Mēs aizgājām atkal uz pavisam citu plakni. Un Ojārs jau nu gan grib kaut ko teikt. Ne jau pavēlti, viņš ir cilvēks piedzimis ar spalvu rokās, un droši vien ar to viņš arī aizies. Paldies. Man jāsaka, atklāt man tā filma maziet samulsināja. Sāksim jau ar to pašu sākotnējo problēmu. Es nevarēju atšifrēt šīs filmas nosaukuma jēgu, jo viņš nekur neparādās. Neviens nenosauc kaut vai Žane Lipki pa tēvu nakti. Un ja ņem vēl klāt, piemēram, to, ka filma angļu valodā saucās The Mover, tātad kust, tinātājs vai veicējs vai darītājs, tad tā mistērija kļūst gan izvēl pat daudz lielāk. Tad vēl viens tāds punkts, kas man maziet nodarbināja, bet tad es beigās arī sapratu, varbūt ir svarīgāk parādīt vienu cilvēku, kas palīdz, kas man tiešām tā filmā nekļūst skaidrs, kāpēc Žanis Lipka dara to, ko viņš dara. Un es pilnīgi piekrītu profesoram, konteksts tur galīgi trūk. Tas tiešām gan laika ziņā, gan sociālais konteksts, tas tiešām trūka, jo, teiksim, kaut vai pat tā geto rašanās, jo, teiksim, ja mēs tā skatāmies tā galīgi objektīvi, vēsturiski, tad, protams, Žana Lipkas lielais nopelns bija tas, ka viņš glāba cilvēks no geto, bet kā tas geto vispār ir radies, kādos apstākļos, tas tajā filmā netiek pateikts. Labi, mēs zinām, es piekrītu arī Maģeram, ka, protams, no mākslas filmas nevar sagaidīt, teiksim, dokumentālu precizitāti. Tas tā nav tā galīgi tā doma. Tāpēc priekš mans tas filmas galvenais, kā teikt, tas, kas man šausmīgi patīk, protams, blakas krasteņu aktieru darbam, ir, ka, ka tā filma parāda, vienkārši cilvēks var darīt labu. Mēs nezinām no tās filmas, kāpēc viņš to darīja, bet es domāju, pietiek jau ar to, ka viņš ir darījis labi. Un es mazliet padomāju par to jautājumu, kāpēc tā filma tieši tagad izraisa šo reakciju. Un man liekas, ka varbūt viens motīvs, es tagad tiešām spekulēju, varbūt tā Latvijas simtgadu mums ir maziet atvērus sirds. Varbūt, teiksim, tā sajūta, ka tā valsts ir pirms 100 gadiem nodibināta un viņa vēl aizvien ir, un ka ir tāda vieta, kur ne tikai tā saucamie īstie latvieši, bet arī cilvēki, kas jūtās piederīgi šai valstī, ka tie tur vienmēr būs mājās. Un tie var būt ebreji, tie var būt vācieši, tie var būt angļi, visādi. Un ka varbūt šī jubilejas reize mums ir atvērus mazliet sirds. Teiksim, tā ir vienkārši tāda spekulācija, es to tā atstāju, kā teikt, telpā, ko padomāt. Un jāsaka, varbūt arī vēl viens galīgs cits iemesls, kas nav tieši saistīts ar to, tieši ar šo filmu, ir vienkārši tas, ka šīs simtgades laikā bijuši
ļoti labas latviešu filmas. Un es domāju, ka viens otrs skatītājs zālē nonāca vienkārši tāpēc, ka viņš saprats, ka šis ir tas gads, ka ir daudz labas latviešu filmas. Šī filma iekļaut Latvijas 100 gadus kino programmā, tātad ir vērts aiziet uz to filmu. Tas ir tāds gluži banāls izskaidrojums, bet es, kā teikt, tas ir spekulācijas. Paldies. Nu, tā ir interesanta doma, es domāju, 100 gadu sakarā. Kad cilvēks skatās tā kopumā, Latvijas likteņš kopumā. Un tad tas neizstāstītais stāsts, ko nu gan būtu vajadzējis arī stāstīt, ne tikai par glābējiem, bet arī par šāvējiem. Kas palicis neizstāstīts, un diez vai nu mēs to sagaidīsim. Nu, tad izvēlējās, protams, izdevīgāku tēmu glābēju. Un tās fenomenāls glābējs, kurš bija ļoti pieticīgs, ja tur ir viņa pratināšanas protokols KGB, tas ir ārāja prāves laikā, kur izmeklētāji grib arī būt ļoti tādi, nu, ka viņi tajā Hamburgas tiesai arī var piegādāt materiāls un izsauc to Žani. Vai jūs pazināt Viktoru Ārāju? Viņš saka, ja jūs būtu pazinis Viktoru Ārāju, tad šeit nebūtu bijis. Ja? Jā, jā, nu, nu jābrīnās. Un tā jau nebija pirmā reize, ka viņu sauca. Pēc kara viņu, laikam, viena vai divas reizes izsauca, kur tie zelta kalni un tie dārgakmeņu maisi, ko jūs esat dabūjuši par tev žītu lāpšanu. Ja? Un jūs nekādas nodokļas nemaksājat, un tas pieder valstī vispār, un jūs tagad. Ja? Ja, bet šajā gadījumā, un tad viņš tur teica, ja es tieši esmu glābis Rīgā, 30 cilvēks, un mēs ar Lolitu jau sākam skaitīt, nu tā arī ir. Tad viņš tos, ka viņš aizgādāja prom uz Dobeli, nu tur ir 44. Gadu vasarā, jo tur ir fronte, viņš jau vairs tur neko nevar, jā. Un viņš, bet viņi jau paši tur jau tie galā, tas jau viss ir iestrādāts. Un viņš saka, ja Rīgā es esmu glābis 30 cilvēku, ja nu tur ir tie 26, bet pēc citām ziņām 32, es nekādīgi nevaram to izrēķināt. Nu tad jau iznāka vairāk kā 50 cilvēkus, viens pats cilvēks, bez sakariem, bez naudas, bez kaut kā. Bieži vien aplam, nu, viņš grib tur paslēpt, viņš paslēpt tajā Lāčprāža ielas pagrabā, kur, nu, nekā nav. Pēc ūdens krāna nav, kur tie 10 cilvēki varētu padzerties, maz nerunājot par citām vajadzībām. Nu, jā, viņam tur ir vieta, tāpat, ka viņš to izdeku kramu. Kurš vēlāk viņam rakstīja vēstules un pateicās un tā tālāk, bet viņš man stāstīja, no kur viņš mani aizvedēja. Kaut kāds kop, kāds komunālais dzīvoklis vai kāds, kur nāk un iet kādi cilvēki un kaut kādi ebreji arī tur it kā esot bijuši. Tās atmiņas ir publicētas arī latviešu valodā, kā zvaigznes un tumsā. Es tos visus savācu kopā tos atmiņas. Ja. Visi cilvēki jau rakstīja par sevi, un nerakstīja par Žani. No tam biogrāfijam par sevi, tad vajadzēja ekstarpēt ārā tas, kas attiecas uz Žani, un tas jau ir pietiekoši daudz. Un redziet, kā tas ir. Nu jā, nu Žans. Un no Preiļu ģimenes, no Zilbermaņiem, nu, tie bija tādi, nu, ko nozīmē Preiļos bagāts ģimene, nu, kāda tur tā turība. Viņa pagūvā ar pajūgiem evakuēties uz austrumiem. Tas Dāvids tūlīt pēc kara, viņš sāka mācīties startu inženierzinātnes, un vēlāk viņš pabeidza Rīgā, un viņš bija tajā ebreja, nu, tāda fronda. Kuri pieprasīja tiesības izbraukt
oficiālus uz Izraēli. Jā. Nu, bieži vien viņi aizmirst to ceļu un pagriezās uz Amerikas pusi, vai nu kā, bet nav svarīgi. Šī tādā advokāta Garbera vadībā un literāts Švarcbans, ap citu, dārziņos mācīja krievu bērniem krievu literatūru. Ja. Viņam bija tam, Dāvidam bija uzdevums vākt atmiņas. Un ja šitā uzticīga un uzsītīga Zilbermaņa, Dāvida Zilbermaņa nebūtu bijis, nu, jā, nu, kaut kādi cilvēki ir tikuši glābti. Viņš par tiem, kas ir bijuši tajā Araja štābā Valdemara ielā 19. Elle Gutmann medaļiet, un pat uz viņas nāvzūles viņš gāja dabūt ārā un tā tālāk. Nu, pat cik viņš nav vēsturnieks, tur visādi saplamības tur ir iekšā, jā, tas nu neizbēgam. Bet tas kodols, tas faktu kodols, pateicoties viena jauna cilvēka, uzņēmībai. Tur diviem puišiem bija uzdots, tam Zilbermanim un tādam Lēvī. Nu, Lēvī tikai divas atmiņas ir vācis, kas līdz mums nav nākuši vairāk nekā. Bet nu Zilbermanu, pateicoties viņiem, mums ir tas Žani Lipkas tāds. Cik daudz ir atkarīgs no gadījuma. Un strādājot pie tās grāmatas par glābējumu, nu, dažkārt ir tikai plikais fakts. Tas ir slēpis tādu, tā, un kā tas ir bijis, un kur tas ir bijis. Un tur mums tāda... Jā. Nu, Sedols ir savādāk. Nē, Sedols tas ir savādāk. Sedols bija jaunības draugs tam Dāvidam, nu, kā tur bija? Jā, nu tas... Tas Ivanovas, tā, nu... Jā, un tas ar to Sedulu, tie bija... Nu, lūdzu piedošanu, tikai 11. Jā, piedot, jā. Tur arī mans brālēns, Ārons ir, un viņu visi ir rakstījuši. Pēc tam tur ir rakstījis tāds skolotājs, Kalmans. Nu. Jā. Viņš rakstīja viskaistākā īdiša rokrakstā. Jā, lielā tādā kantora grāmatā, nu nebija jau ko darīt. Jā, un tur ir dzējoļi, un tur viņš, taču viņiem tur bija ieroči, un tur gan bija iekārtots, ieskaitot attiecīgās ērtības 11 cilvēkiem. Nu, kā tad tas uzvārs? Nu, tā Rīve jau beigās arī nāk ar to mazo bērnu, kur Seduls neņem pretī. Tie visi ir radi, un Linkemers, Kalmans Linkemers, jā. Un Kalmans Linkemers ir manā brālēna, Ārona, nu, čoms, jā, tā. Nu, viņa kopā tad bēga un tā tālāk un tā tālāk. Un tas Ārons un stāstīja un arī uzrakstīja. Nu, viņi trijātā atnāk pie Sedula, nu, trīs vīrieši. Viņš tur ielaiž iekšā un viņš prasa, vai jūs tikai trīs? Un tas Ārons raksa savas atmiņas. Mums šķita, ka viņš te sajūtas prātā. Mums šķita, ka trīs jau ir padaudz, kad nu nāk tu viens. Jo to Sedulu pazina tikai Linkemers. A, te atnākuši trīs. Viņam arī pamāz. Nu, vairāk jau vairs nevarēja. Nu, arī tāds faktiski dēkains.
Nu jā, bet tur ir bišķiņ, tur ir nu viņš vēlāk kļūst neusticīgs ievai un to savu mīļāko tur tajā pagrabā. Tur iemitinājas kopā ar tam ebreju sievietēm un Johanna draud, ka viņi ies uz Gestapo, arī Johanna, jā, uz Gestapo, lai nu izput, ja nav, tā nav. Un tur strīdās, tie vīrieši, protams, ir setelu puse, un tās sievietes ir solidāras ar to Johanu. Jā, nu, tas ir cits tās, jā. Arī varētu tas ap citu taisīt filmu. Bet tur jau bija iekārtos Zifcons, Dāvids Zifcons, tie Zifconi, jā. Kurš neko, ne, ko? Nē, tā Hesita sieva ir, tā ir manikīri, jā. Tas Zifcons neko negribēja mācīties, viņi klīda tur, nezinu, ar to rūdi, tur, nezinu, nu kā tādi ielas puikas. Bet viņam bija brīnišķīgas rokas, viņš tā juvelieris un kā elektriķis un kā... Paskatīties, kā tur ierīkots tas slēpi, tos cauri, krāsnes mutei iekšā uz... Vēderi ja, ar galvu uz priekšu, ja, vēderi ja, laižās apakšā, un tas Ārons raksts, nu viņš mums tagad noved lejā un saka, nu jūs kaut ko redzat, viņi neko neredz. Un pēkšņi kaut kāda nočīgs, kaut kādas pēkšņi kāda sprauga un iznāk ārā, tur cik 8 cilvēki iznāk ārā, un visi jā, un tā tālāk. Tur ir izdomāts līdz pēdējam, tas nav Lipke. Bet varbūt tas ir Dāvida, jā, kas nu, ir sapratis tā, un tā tālāk. Un, diemžēl, tā dienas grāmata, kas tulkot arī angliski un lielām pūlēm mums izdevās muzejam to dabūt un manuskriptu. Ja, nu, iedomājoties, pēc kara uzpeld dienas grāmata, kas apraksa ebreju kolektīvu, kuram ir iespējas klausīties Krievijas, nu, Maskavas balsi. Jā, tas ir cits jautājums, jā. Jā. Nu jā, Sedols ir ļoti neaprēķināms, un tur tas Linkemers raksta, jā, brīžiem raksta, viņš ir sliktā omā, un nezinu, kas tur bija tur, jā. Un tas, viņa tas mīļākās vīrs, kas zina, kur viņa slēpjas pie mīļākā. Tas ir solās izjūt, jā. Jā, bet kas tur ir ļoti tajā dienas grāmatā? Tos slēpto noskaņojumi. Kā viņi visi pieceļas kājās un klausās tas ziņojumus. Viņi pieceļas kājās. Un ko viņi tur dzied, tur tri tankista, 30 drūga, jā, visi stāvot, jā, sēž. Un, nu, viņi taču saprot, ka tur cilvēki ir lejuši asins, un kā viņi gaida. Un kā 45. Gada februārī viņi zaudējuši jau cerības. Viņš vairs neraksta to dienas grāmatu, nekā. Tas ir vienīgs fantastisks dokuments par cilvēkiem, kuri tikuši slēpti. Un pēc kara neviens nebija liels padomju varas draugs. Nu, tad Dāvids jau nu, tur gan tur, jā. Bet pats tas Linkemers. Jā, arī tās, ko viņi domā par tiem latviešiem Liepā, jā, kas ķēra uz ielas, uz ebrejas. Un tur jau visu acu priekšā, tur pie torņa. Šķiedēju tikai vēlāk. Un kā viņš vēlāk arī iedzīvojas pēc kara?
pēc atbrīvošanas. Tas Linkemars iedzīvojis nu, kur, nu, jā, Latvijas sabiedrībā. Jā. Es saprotu, ka nu, ir laiks mums atvadīties. Es gan biju domājis, ka jūs viens otram izrausiet to mikrofonu ārā no rokām. Jā, jau daži tā tik skeptiski jau smīn, bet klusē un raksta savus piezīmes. Piedodiet, kur tas būs? Bet būs ierakstis, es domāju, ka Nu, tā ir, laikam, tā lolita, ko tur vada. Jā, jā. Darbie draugi, rīt, esam 12. Rumbulā. Ir Rumbulā ceremonija, veltītā Rīgas getu iznīcināšanas gadadienai. 11.15 no skolas ielas ir autobus, ja jūs vēlaties piedalīties. No amatpersonām būs būs saimas priekšsēdētāja Mūrniece un būs arī citi gan politiķi, gan diplomātiskais korpus, gan ebreju skola. Un es ceru, ka jūs neesat šodien tā noguris un jūs rīt runāsiet Rumbulā, kā jūs man solījat. Nu. Es jau pats sev esmu sen apnicis. Kur nu vēl? Nu, tā nav pauze, ticiet man. Jā. Nu, ko tu vari tur teikt? Ziniet, kā īdišā saka, klapm kopandant, sisties ar galvu pret sienu un brēkt. Ko tu vari teikt tādā drausmīgā vietā un tādā drausmīgā notiku? Kādi vārdi? Kādi vārdi? Paldies. Paldies. Viesiem.